Vēl pirms kristietības ienākšanas Latvijas teritorijā ap lieldienu laiku jau tika izseni svinēta Lielā diena, jeb pavasara iestāšanās. Mūsdienās šīs tradīcijas savijušās kopā ar kristīgajām lieldienām. Lielajā dienā svin brīdi, kad diena pēc ziemas perioda sāk kļūt garāka par nakti. Šajā dienā kristīgajā pasaulē tiek godināta Jēzus Kristus augšām celšanās. Lieldienu simboli ir ola un zaķis. Ola kā saules un arī jaunības dzīvības simbols, bet zaķis auglības un bagātības simbols. Arī pavasari, kas ir atzimšanas simbols, simbolizē ola. Otrās lieldienas kā nu kurš svin ar dažādām paražām un laika gaitā uzkrātām tradīcijām. Katrai tradīcijai vai paražai ir kāda īpaša nozīme. Parādīsim dažas no tām. Viens no tipiskajiem lieldienu simboliem ir lieldienu zaķis, kas nes un paslēp krāsainās olas, taču, lai šīs olas nopelnītu, bērniem ir tās jāatrod. Sanāciet, kurši meitas, uz akmeņa gavilē, lai prieks visa tautu zeme, lai dzimd mani balēni. Sanāciet, kurši meitas, uz akmeņa gavilē, lai prieks visa tautu zeme, lai dzimd mani balēni. Klausījusi, brīnījosi, kas aiz kalnā gavilē, lieldieniņa traukšas brauca, asmu svētā vecumā, aizvedīti garausi, kā es tevi sen gaidīju, aizvedīti garausi, kā es tevi sen gaidīju, ar revāmi koliņām, ar kādiķu ziediņiem, ar revāmi koliņām, ar kādiķu ziediņiem. Sanāciet, kurši meitas, uz akmeņa gavilē, lai drīz visa tautu zeme, lai dzimd mani balēni. Sanāciet, kurši meitas, uz akmeņa gavilē, lai drīz visa tautu zeme, lai dzimd mani balēni. Klausījosi, brīnījosi, kas aiz kalnā gavilē, lieldieniņa traukšas brauca, asmu svētā vezumā, man pakāra balēliņi, vizulīšu šūbolīts, man pakāra balēliņi, vizulīšu šūbolīts, skan podziņas, skan zīlītes, skan vizuļu vainādziņš, skan podziņas, skan zīlītes, skan vizuļu vainādziņš. Ej projām ir lieldieniņa, ar savām šūpolēm, līdz Jāņu vainagiem. Ej projām ir lieldieniņa, ar savām šūpolēm, līdz Jāņu vainagiem. Kupoliņi, kupoliņi, pavasara audējiņi, iznālīte, piesaulīte, izpagāvalu jau viņi. Kupoliņi, kupoliņi, apkārtkaili rudiciņi, saules un niedru karodziņi, bet tiem pāri glezni vāri, margo viņi kupoliņi, Kas tos daļus darināja, kas tos kopos karināja, kalnā lotus, mīkstināja lotus, atvēl sniegam grāvā māja. Latviešu tauta ticējuma vēsta, ka lieldienās olas jāvar katrai saimniecei, lai būtu laba satikšana ar saimi un kaimiņiem. Lai olas būtu raibākas, tās var varīt krāsainās lupatiņās. Vienā var iebērt putraimus, otrā ielikt kādu krāsainu zīparu un notīt lupatiņu. Citām olām var piepīt bērzu lapiņas, egļu skuiņas un sūniņas vai mizas. Sīpola mizas krāsotās olas būtu dzeltenas vai brūnas, bet brūnums kļūst vēl spilgtāks, ja pie sīpola mizām pilks kafijas biezums.
Savukārt augšņamīzes dod brūni iesarkanu krāsu, bēržulapas mētes sunas dod dzeltenu zaļu, bet rudzu zāle goši zaļu krāsu. Lai olas pēc krāsošanas būtu spodrākas, tās vēl karstas aprīvē ar speķu gabaliņu. Lieldienās ar olām jāiet kauties, kuram stiprāk ola, tas ilgāk dzīvos. Pārbaudām olu stiprumu. Skaisti nokrāsotās olas lieldienās vienmēr bijis saimnieču lepnums. Dažreiz pat krāsošanas knifiņus turēja noslēpumā. Lieldienās ne tikai skaistāk nokrāsotās olas izrādīja, bet arī sacentās pārbaudot olu stiprumu. Spēle vienkārši. Viens spēlēs tur olu ar smailo galu uz augšu, otrs spēlētājs ar smailo galu uz sit pa olu. Tas, kura ola paliek vesela, turpina spēli. Tagad sit ar apakšgaliem. Šajā spēlē ir dažādas gudrības. Ola jātur stingri plaukstā, tas palīdzot. Vēl ir citas gudrības. Atjautīgi spēlētāji izmantot pīļu olas, uzdod tās par vistu olām, vai pat no koka izvirpotas olas ieminās spēlē izmantot. Gluži tāpat kā olu kaujas. Tā par neatņemamu sastāvdaļu kļuvusi arī olu ripināšana. Olu ripināšana. Vajadzīgs plats dēlis vai silīte, ko nolikt slīpi, var dabā atrast uzkalniņu. Pirmais spēlētājs ripina savu olu pēc iespējams tālāk. Otrs savu cenšas uzripināt tai virsū. Ja ola pieskaras jau lejā esošajai, tad olas ripinātais savāc abas olas, ja nē, atstāja arī savējo, ko tad mēģina iegūt citi nākošie spēlētāji. Braucās
Tāpat lieldienās vajag kārtīgi izšupoties, tad vasarā odi nekodīšot. Padalies, kādas lieldienu tradīcijas ir tavā ģimenē? Lai jums priecīgas lieldienas!